Universālākās stangas elektromontāžai, noderīgas ne tikai profesionāļiem, bet arī mājmatniekiem, kuriem ik pa laikam patīk paķemerēties ar elektrības vadiem. Čau visiem! Šodienas apskatā universālās elektromontāžas stangas no Knipex. Jāsaka, ka samērā unikāls rokas instruments, varētu pat teikt, ka multitūlis šādu instrumentu klāstā. Ar ko tad šīs stangas ir īpašas? Pirmām kārtām ir fiksators, kas ļauj šīs stangas nofiksēt šādā te pozīcijā, ir daudz ērtāk transportēt, un otrām kārtām, kā redzat, šādi te safiksētas stangas vēl joprojām ir šādā brīvkustībā. Kāds teiks brāķis, bet nē, tā ir absolūti unikāla un fantastiska inženierijas pieeja šāda tipa instrumentam. Skatieties! Ja jums ir jātiek kaut kur dziļumā iekšā, kādā sadales skapī vai, piemēram, nozarkārbā vai arī kādā kontaktu kārbā, neatkarīgi no vietas, jums pašam vairs nav šādi te ar roku jātur un jānofiksē tas atvērums, lai jums būtu ērti strādāt un saķert, piemēram, kādu vada galu vai kādu tam līdzīgu stiprinājumu. Jums jau ir fiksēts, jūs brīvi rokā turat un šādā te veidā jūs uzreiz varat to vadu saķert. Ļoti minimāli šis te gājiens, un tādējādi jūs varat ātri vienu, otru, trešo vadu pavilkt uz āru. Tad, ja jūs izmantojat šo te instrumentu vadu izolācijas noņemšanai, arī tad šāda te pusatvērta pozīcija ir noderīga, jo jums nav jātaisa tās stangas pilnā amplitūdā vaļā ciet, jūs vienkārši ieliekat vadu un uzreiz noņemat izolāciju. Kā jau minēju, šīm stangām viena no funkcijām ir vadu izolācijas noņemšana vadiem ar šķērsgriezumu no 0,7 līdz 1,5 kvadrātmilimetri, un otrs izmērs ir 2,5 kvadrāti. Nākamais, atverot vaļā stangas, redzam, šeit ir paredzēta vieta, ar ko jūs varat nogriezt vadus diametrā līdz pat 15 mm. Un kas ir interesanti, ja ievērosiet, tad grieznes šeit ir nevis taisni, kā ierasts parastajām plakanknaiblēm, bet ir jau ar nelielu sfēru, tādējādi šo vadu griežot nesaspiež, un arī griešana ir daudz vienkāršāka un ērtāka. Kā redzat, atšķirībā no plakanknaiblēm, vads nav saspiests tieši griešanas brīdī. Nu un vēl es zinu, kad ir elektriķi, kuri ar šādu tipa instrumentiem ļoti ātri, kvalitatīvi, nebojājot vadu izolāciju, māk notīrīt šo te pirmās kārtas izolāciju šādu tipu vadiem ar šādu te rokas instrumentu. Nākamais spīci gali. Ja mēs liekam šo cieto vadu, piemēram, skrūvējam sadali, liekam vadu drošinātājā, tad tehnoloģiski pareizi būtu šo vadu šādi te pārlocīt uz pusēm un ievietojot šajos zobiņos ērti var viņu pārlocīt uz pusēm un veikt montāžu drošinātājā. Nākamais, kā redzat, stangām priekšpusē pats gals ir gluds bez šīm te iefrēzētajām rievām. Tas ir domāts, lai tad, ja, piemēram, jums montējot, piemēram, rozetes kārbā iekšā ir atstāti pa īsu šie vadi, lai jums ērti būtu viņu paņemt, pavilkt uz āru vai arī paņemt aiz izolācijas, saspiežot, kā redzat, šies te gals stangām nebojā vada izolāciju. Ja mēs paņemam un saspiežam ar zobiņiem, tad redzat, izolācija tiek vadam bojāta un iespējams, piemēram, mitrās telpās var rasties dažādi strāvas padeves bojājumi. Tālāk, kā ierasts, stangām ir atvērums ar zobiņiem, ar kuru palīdzību jūs varat, piemēram, saspiest kādu skrūvi. Vai nu gareniski, vai nu šādā te veidā, veicot kaut kādu pievilkšanu, atvilkšanu un tam līdzīgas operācijas. Kas vēl raksturīgs šīm stangām, ja jūs strādājat ar mīkstajiem vadiem, tad nomizojot izolāciju, liekam virsū presējamo uzgali, jeb tā saucamo āderu uzgali, un, kā redzat, stangas priekšpusē
ir vieta, kas ir paredzēta šo te uzgaļu presēšanai no vadiem ar izmēru no 0,5 līdz 2,5 kvadrāti. Liekam iekšā, saspiežam, lūdzu, gatavs uzpresēts vads. Un ar to šī funkcionalitāte šīm stangām nebeidzas. Elektromontāžas procesā neatņemama sastāvdaļa ir elektrisko kārbu montāža. Ar šīm stangām jums ir ērti, piemēram, izsist vietas vadiem, un, ja vajag, tad šīs šķautnes ir asas, un jūs ieliekot stangas iekšā, piemēram, kārbā vai kādā plasmasas sadalē, jūs varat šādi te rotējot, uztaisīt šo atvērumu lielāku. Kā redzat, uz stangas ir skaidiņas, tas liecina par to, ka viņas tiešām apgriež šo te frēzējumu, nevis vienkārši tikai izmuļļā viņu. Tas bija īsts apskats par šīm stangām no Knipex. Paldies, ka skatījāties, un uz tikšanos nākamajos video par instrumentiem. Čau!